Un nevarēju! Paņem šlomiku, tu līd tu arēs, ka nodošu parībām. Tagad es esmu atkal labā garastāvoklī. Sadauzīšu tev to kinokameru visu. Cilvēks, draudzību viņš grib iegūt. Staigā tikai kameru pakaļ. Mājā supu neļauj pēst. Fotografē. Angela no manas izdarīts. Tev parādīšu Angelu. Ir desiņas iekšā kotniči. Varēja taču atbraukt, tu esi redzēji, ka slikti ir. Un es taču tevi lūdzu. Nu nekam nedar, tā ir sūdīga kamera. Pagaidi, ļoti, es tagad es paskarīšos. Un tagad, jā, gaismas kritums ir savādāks, un vismaz tu tā kā vāciets. Kā vāciets? Davai, laidi, es tev teicu! Es tev teicu! Es tev ko teicu? Kostis, tu salauzi! Laidi, es prom! Es tev teicu! Davai, tu teicu! Nenāks te! Es eju kuru, liec man mieru! Pat davuši tuņu vietu! Es domāju, zini, ka tu esi pajoliņš. Ko mēs varētu kādu filmu uztaisīt? Par ko? Tevi netļaus tev braukt?